Re, viss ēters ir te! Kad dzirdam sirēnas un uz ielām redzam operatīvo transportu ar bakugunīm, zinām, ka jādod ceļš. Taču ko darīt, ja ar bakugunīm aprīkots auto, kas iedzīvotājiem tomēr nešķiet operatīvais transports? Izrādās dažādus valsts dienestu pakalpojumus var sniegt arī privātie uzņēmumi. Piemēram, neatliekamo medicīnisko palīdzību pasākumos var nodrošināt ne tikai valsts palīdzības dienests, bet arī uzņēmums, kurš ieguvis īpašu atļauju. Tas nozīmē, ka atsevišķu uzņēmumu auto var tikt aprīkot ar zilām bakugunīm. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Ekrānā redzamā mašīna, kas aprīkota ar bakugunīm, nav neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta auto. Tā pieder kādam uzņēmumam. Kā noskaidrojām, uzņēmums piedāvā neatliekamo medicīnisko palīdzību kā pakalpojumu, piemēram, publiskos pasākumos. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienas apkalpojumu pasakumus, dažādus pasakumus, sporta pasakumu, autosporta, motosporta, pilsētas skaitļi, vēl apkalpojumu slimnīcas, ir tāda mums funkcija, ka nogādāt slimnīkam no slimnīkam, no slimnīcas mājas, starp slimnīcam, covid slimnīkus apkalpojumu. Ja tā vadītājs ir kvalificēts, lai būtu operatīvā transporta šoferis un pakalpojums sniedz ārstniecības persons, tad viss ir kārtībā, skaidro Veselības ministrijā. Komercuzņēmumi, kuru vēl sniegt neatliekamās medicīniskās palīdzības pakalpojumus, iesniedz ministrijā nepieciešamo dokumentāciju. Tajā skaitā atbilstoši aprīkot, krāsot, aplīmēt auto foto. Veselības inspekcija pārbauda atbilstību noteiktiem standartiem. Ja viss atbilst, tad operatīvā transporta līdzekļa statusu reģistrē ceļu satiksmes drošības direkcijā. Un tas, ka transports izskatās tik līdzīgs dienesta auto, ir pat pareizi. Pārkāpums būtu pretējā gadījumā, ja auto nebūtu ievērojis noteikto operatīvo transportu krāsojumu, stāsta valsts policijā. Latvijā reti, kad privātpersons vai uzņēmumi imitē operatīvo transportu. No pārkāpumiem biežākais ir bakuguņu izmantošana. Mūsu redzeslokā vairāk lielākoties ir nonākuši gadījumi, kad transporta līdzeklis daļai ir aprīkots ar operatīvo transporta līdzekļu elementiem, piemēram, bakugunis vai zilās gaismas signāli. Dažreiz tie ir gadījumi, kad cilvēks ir apzināti aprīkojis, dažreiz ir gadījumi, kad cilvēks ir iegādājis ārvalstīs bijušo operatīvo statusu transporta līdzekli, bet reģistrējot šo šeit Latvijā, viņš šīs izmaiņas nav novērsis. Policijā gan uzsver, ka pārkāpums ir ne tikai zilās gaismas. Pietiek arī, ja pārējos satiksmes dalībniekus maldina ar auto krāsojumu un uzrakstiem. Ja šis krāsojums līdzināsies oriģinālajiem izpildījumam kādam no operatīvā transporta statusiem, un viņš maldinās citus dalībniekus, to var vērtēt kā pārkāpumu. Par operatīvā transporta imitēšanu paredzēta administratīvā atbildība, uzsver policijā. Naudas sots no 140 līdz 430 eiro un divi soda punkti. Dāvids Frenerfelds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.